tā interese par Latviju man tieši radās arī dzīvojot Londonā. Tad, kad es atbraucu, tad arī viena no pirmām lietām, ko man gribējās izdarīt, ir apceļot Latviju patiesībā, tīri fiziski. Un tas, ko es izdarīju, nolikt braukšanas tiesības, jo man līdz tam nebija nemaz braukšanas tiesības, nopirku Žiguli. Un tā arī apbraukāja ļoti lielu daļu tiešām Latvijas. Un arī man nav gaismas ieslēgts. Par to es arī kaut kas stāstīju kādā intervijā, bet principā jau, jā. Es fotografēt sāku bērnībā, man uzdāvināja kameru, nostīt pusauģu vecums, ka tev tā fotogrāfija arī kaut kādā ziņā palīdz gan socializēties, jo es esmu bijis pietiekoši kompleksains cilvēks un droši vien arī tagad esmu, bet īpaši varbūt tādā laikā. Tas droši vien palīdzēja kaut kādā ziņā tikt galā ar sevi un citiem, jā. Un es domāju, nevēlt arī man tie pirmie darbi bija arī patiesībā pašportrēti. Jā, tam droši vien kaut kāda psiholoģiski izskaidroja. Nevis netik daudz kaut kāds māksliniecisks. Protams, ka mums var likties, ka tā galvenā lieta, kas mums raksturo Latvijas identitāti, ir tie lielie kolektīvie rituāli iešanā uz dziesmu svētkiem vai līko svinēšanu. Bet tāpat laikā arī šie te ikdienas, šie mazie kaut kādi rituāli, to kā mēs, ejam uz lielveikaliem, vai to kā mēs, guļam pludmalē, vai kā mēs satiekamies autobusu pieterā un, dzeram maliņu vakaros, arī tie raksturo šo te Latvijas identitāti un to, kas mēs esam. Es gribētu izveidot tādu vidējo Latvijas portretu, tad Tukums, man liekas, ir ideāla vieta. Tur pat tiešām atklājās tā Latvijas esence, kas ir arī manos projektos, ir tīpaši Latvijas piezīmēs. Kā, teiksim, vide ir iekārtot, kas ir šī te dzīves telpa. Kā viņi viņus izdekorē, kā izskatās izkārtnes. Galvenais pulcēšanās vieta ir nevis varbūt teātris vai kultūras nams, bet veikals un autobusu pieturi. Jā, kas man liekas, man arī tiešām varbūt tas liekas kaut kādā ziņā arī interesanti, ka ja tu reizēm skaties šīs šādas arī fotogrāfijas, un arī šo vidi, ka tev ir tā kā grūti saprat, kas tur ir īpaši tādā vidē. Tāpēc jau nekas nav īpaši. Priekš kā vispār kaut ko tādu fotografēt. Tieši tāpēc tas ir kaut kas tomēr mūs raksturo arī šo te melanholisko Latvijas dvēseli. Patiesībā, jā, vidi, kurā mēs dzīvojam, arī kaut kādā ziņā definē to, kas mēs esam. Un reizēm pat vairāk nekā cilvēku portrets. Sajūta par izstāvi ir ļoti tāda, kā lai saka, preturnīgas sajūtas droši vien arī visā ir. Jo ņemot vairāk tā nav tāda gluži parasta izstāde, kurā tev ir kaut kāds ļoti konkrēts projekts, pie kura tu strādā un tad viņu parādi. Un ka šī izstāde tomēr ir vairāk tāda kā mazliet refleksija pašam par sevi, protams, pirmkārt. Pieejot arī kaut kādā ziņā gan kritiski, gan ar ironiju. Bet tāpat laikā, protams, arī mēģināt novērtēt savu šo te šā brīža nosacītu radošo mantojumu. Atnākot uz šo izstādi, tev sajūta, ka tas ātri atnācis.
ka izstāde vēl nav atklājusies, ka vēl nav pabeigta iekārtošanas darbi, ka droši vien kaut kādas kastes ir atvestas, vai nu ir izkrauts vai nav izkrauts, ka kur tie darbi īsti nav pielikti, telpa vēl nav līdz galam sakārtota. Un šādā veidā es droši vien gribu mazliet gan atklāt kaut kādu vispār kā fotogrāfu, kā mākslinieku radošo praksi. Tāpat es gribu droši vien ieskicēt savu galveno interesi fotogrāfijā, kas ir Latvijas identitāte. Un reizē, protams, arī runāt par šiem varbūt neērtiem jautājumiem par to, kas notiekās mākslinieku mantojumu, kur tas viss paliek, ne tikai dzīves laikā, bet arī droši vien pēc nāves. Tas ir tāds arī labs jautājums, ko patiesībā es darīšu pēc izstādes, vismaz ar lielu daļu no tā visa. Reizēm jāļauj atbrīvoties no kaut kādām lietām, ko tas uzkrājas. Vai cik viņas tev varbūt nav mīļas. Tad jau redzēs. Tā, tūlīt skatāmies te viens kaķis, mēģināšu viņu uzbraukt. Lai neaizskrēja. Nu, ko tev vēl pastāstīt?